Madonas centrālajā sajietlaukumā uzstādīta solārā mobīlo ierīču uzlādes stacija, kas paredzēta telefonu, planšetdatoru vai jebkāda cita veida elektroierīču uzlādēšanai. Stacijas idejas autori ir bijušie Rīgas Tehniskās universitātes studenti Armands Sīlīts, Roberts Visockis un Anete Dārģe. Piecas šāda veida stacijas jau uzstādītas arī Cēsīs. Madona ir moderna domājoša pilsēta, kas atbalsta arī inovatīvas idejas un tehnoloģiskos risinājumus, tāpēc arī tika nolemts, ka Madonas pilsētas centrā tiks novietota šī te mobīlo ierīču uzlādes stacija, kas būs kā solis pretī iedzīvotājiem, ka ikvienā dienas stundā viņi var uzlādēt savas mobilās ierīces vai jebkuru elektrisko iekārtu. Vienlaikus iespējams uzlādēt trīs mobilās ierīces. Tās uzlādes ātrums ir tāds pats kā lādējot no elektrotīkla. Savukārt paša stacijas uzlāde nodrošina saules bateriju, caur kuru saules gaisma saražo enerģiju, kas tiek uzkrāta akumulatoros. Pateicoties jaunās paaudzes saules paneļiem, uzlādes stacijas turpina ražot enerģiju arī tad, kad ir apmācies. Saules baterija uzlādējas, un tur iekšā ir arī akumulators, kas tiek uzpildīts. Un no akumulatora var uzlādēt telefonus. Tur ir divi USB porti, pie kuriem var pieslēgt telefonu. Protams, ir vajadzīgs vadiņš attiecīgi telefona modelim. Ir arī iespēja uzlādēt ar bezvadiem. Tas ir, ja telefons atbalsta šādu iespēju. Vai jums ir atpazīstama šī te ierīce, kas ir blakus? Jā. Jūsu domas par to ir nepieciešama? Protams, vairākās vietas vajag. Pat man bija vakardien tāda situācija, ka mana sieva aizbrauc projām ciemos un es gāju ar meitu staigāties un nebija uzlādēts telefons. Cik sarežģīti varētu būt tas, ka tomēr tas vads te nav pieejams? Es domāju, ka tas nav sarežģīti. Telefoni jau baigi ātri mainās un es domāju, ka divos gados jau visi telefoni jau varēs lādēt bez vada. Vai jūs, meitenes, zināt, kas tā pa jauno ierīci ir uzstādīta? Telefonu lādēšanas stacija. Vajadzīga lieta Madonā? Nu, es ka jā. Ir bijušas situācijas, kad ej pa ielu pilsētā un telefons ir izlādējies un svarīgā jautājumā nevar sazvanīt kādu? Jā, ļoti bieži. Tad šis varētu būt glābiņš? Es domāju, ka jā. Šobrīd stacija atrodas Sajiet laukumā un ir pieejama 24 stundas diennaktī. Pateicoties tās mobilitātei ziemas sezonā to paredzēts pārvietot uz pilsētas sporta centru. Savukārt vasarā izmantot dažādos masu pasākumos. Stacija ir pārvietojama, tad iecerē arī viņu izmantot dažādos lielākos pasākumos un novietot, teiksim, estrādē, kā arī citur vietu pilsētu vidē, kur pulcējas vairāk cilvēku. Kausar speciālisti šī novada pašvaldības finansētā novitāte ir vēl viena iespēja madoniešu un pilsētas viesu ērtībām. Tādēļ lūgums ar ierīci apieties saudzīgi, lai tā kalpotu pēc iespējas ilgāk. Jāuzsver, ka drošības nolūkos stacija tiek nepārtraukti uzraudzīta caur video novērošanas kamerām.